3. marts 2016. Gads. Es neesmu bijis 2 mēnešus Liepājā. Atbrauc, lai novāktu eglīti. Teikam kāds novāktas logu. Arā sniegs, 3. marts. Kā tu iztās? Super laiks. Super laiks. Tā. Kā man bija, nu, bišķi tā nepiedies neskatām logu. Ne, bišķi piedies. Ok. Nu, vajadzētu tikai to eglīti nopurnāt tās kojas. Kā varētu mēs darīt? Tā, man cimts kaut kāds. Aizvilksim šitos savējos cimdus. Sēģot šitie paši. Bišķi mans ir. Ok, super. Tā sadursies rokā un viņa jās tās kojas ir. Tā, vien, tā vajadzētu nolikt to pasākumu. Nē, kā, kaut ko filmēs. Viņš pīcu saņemsim. Labi, lai paliek. Tas iedarās. Tā. Tā. Tas mums tur ir. Tā. Izstās šitā. Nu, stilīgi. Tagad mēs ko darām. Šito stilīgu eglīti. Lai nepiebirdinātu koridorus uz skaitām. Skojas skaitām ar kujām. Metam pa logu ārā. Oh, cik vēl skaits. Ārā kaut kādu mīnus. Okay. Blin, vienalga tur daudz skojas. Nu, redz, vienalga nobera visi skaisti. Un tagad visi jānovāc, beidzot. Tā bija eglīšu izmešana martā.